Mūsu jau fiziskā gatavība iespējams spēlētāju dzīves svarīgākajām spēlēm bija lielākās šaubas galvenajam trenerim Uģim Vikštremam. Šim nolūkam komandā atgriezies fiziskās sagatavotības treneris austrietis Andrijas Sprellers. Tas, ka viņš nebija vienu brīdi, respektīvi Rīgas domas un tā ciklu gaitā, tas bija saistīts ar federācijas finansiāliem resursiem, neslēpšu. Arī handbolistiem nāksies iztikt bez vairākiem spēlētājiem. Jau ilgāku laiku izlasē nespēlē Evars Klēšniks. Viņam trauma un arī komunikācija ar viņu Vācijas klubu nav auglīga. Uzreiz varu pateikt, kas man vissāpīgais, ka treneriem vissāpīgais nepatīkamā informācija, ko es saņemu, tas bija no Aiva Jurģ. Jā, viņš dabūja traumu. Baltkrievijā ikdienā spēlē mūsu līderis Dainis Kristapāns, un no viņa pārstāvētā kluba Brestas Meškov Baltkrievu sastāvā iekļauti 4 spēlētāji. Īstenībā, ko es esmu uzzinājis, ka viņi gatavo aktīvu aizsardzību, kas mums pret mani noteikti. Viņi ir pārliecināti, ka viņi tiks tālāk, un to uzņem kā joku, ka mēs varētu cīnīties ar kaut ko. Tiem pašiem ukraiņiem, ar ko mēs spēlējām pirms tam. Jā, tā ir tāda arī it kā krievu skola, bet tur ir gan treneris prasīgs, ja, un pazīstot viņu arī no Vācijas laikiem, ir, viņš vienmēr, viņam tā spēlētāja disciplīna ir ļoti lielā, augstā līmenī. Mūsējai Valmērā trenēsies līdz piektdienai, kur aizvedīs arī divas pārbaudes spēles pret Norvēģijas otro izlasi. Uz Baltkrieviju latviešu dosies piektdien, bet 12. jūnijā pirmā spēle Minskā. Savukārt atbildes spēle jau 15. jūnijā Valmērā.